redziet, tāds šis tās ūdens ir tik uzvarījās. Jā, šitā norībējās, un kaut tas otrs gals. Un tāds šis tās tas, tas nieku šis šai galā. Ķīniešu krāns, es viņu liku kaut kur. Sūprādījās. Redziet, tāds krāns, vai es nezinās, cik daudz. Un vienkārši, tā klik. Beigās, tas vienkārši nobež. Vienkārši mēs viņu kustinu, tev esi, lai kustinu, un vienkārši beigās nolūz. Nezinu, kur to trupiņu izmantošu. Es domāju, nezinu. Un vienkārši iešu uz depo tagad. Un skatīšu, es vispār var nopikt krānu ķīniešu. Ķīnieti var nopikt rezerves daļu. Seškānta atslēdz šitādu seškānta cēmetrs, un šitās gobaļš man nolūdz. Es redzēju, ka viņš visu maliņus aplūzušs. Nu, var teikt, ir metāls nogur un salūz. Vispār bija jocīgi. Vispār jocīgi. Nē, tas ir kaut kāds pūra vēdīgais dzēles, kas štancētais. Viņš pūra vēdīgie dzēles, jā, protams, ka iztās tā, ka būtu 3D printerītēts. Jo nevar tā nevar redzēt. Ir tā dišpus tāda gofrēta. Un tā. Nu, gumijas te ir tā kā jaunas. Seškanti ir 10 mm. Un tā. Īstenībā jau. Es cerams, ka es detaļu atkatīšu. Jā, pa 250 ir tas vecais man ir. Un tas jaunais, piemēram, būs seģot. Pat tālu īstenībā. Bet ko padarīs, citi nebija. Ļoti labi īstenībā, tur. Augstāks viņš ir. Darbā labi ir. Pamēģināsim. Tā, ko atšķirās. Šis vecais ir, un šis jaunais. Jā, es tās to vaļā šito. Atslēdzi, jā. Pastīsimies. Tek un galvot. Garām viss tek. Nekas neies caur. Viss pūls ir viltīgs. Ko varētu izdarīt? Tas ir viss pūls viltīgs. Ko darīt? Tagad pa kuriem tek tas jāsaka domāt. Tā. Tā, rakstās man. Jā, 40 minūtes. Tā, labi atskrēs maļā, pamēģinās un uzpraust, tad tās ir. Tā, ko man te ir apslēdziņa? Paskrēm vaļā. Tā. Jā. Tā, mēs, kad uzliekam uz soli, tāpat tas. Es tagad stingrāk, pagaidz, esmu pilgu stingrāk. Pilgu stingrāk. Netek. Tad ir vainīgs dedens, ko ir pa lielu. Pa zem. Kaut kā arī gribētu pārtaisīt to gredzienu. Ievīlēt, būs jāvīlēt. Te tāda kvantīte kaut kā, un tik daudz ļumas, lai mums ietrūkst. Labi, pagaidām, lai šitā pastāv.